Šodien, 13. aprīlī, atzīmējot Jūras spēku flotilas 20. Gada dienu, valsts prezidents Andris Bērziņš Rīgas jūras līcī pieņēma kuģu parādu uz kuģa Skrunda. Te viss, kā saka, ir jauns. Kuģis ir vēl mazāk pa gadu vecs. 18. aprīlī pagājušajā gadā mēs viņu saņēmām. Tāds pirmais. Šis ir pirmais. Skrunda klase arī nozīmē, ka šiem kuģiem tagad būs 5. Parādus Rīgas pasažieru ostā norisinājās svinīgā ceremonija par godu flotilas 20. Gada dienai, kurā valsts prezidents iedzina sudraba naglu flotilas karoga kātā. Sveicu jūs Latvijas jūras spēku 20. Gada dienā. Šodien piedaloties
šajā te kuģa parādē bija skaidri redzams mūsu kopējais spēks, kurā visas mūsu draudzīgās valstis aktīvi piedalījās. Es esmu pārliecināts, ka tā ir laba bāze, lai jūs varētu iegūt pietiekamas iemaņas, lai jūs varētu droši aizstāvēt sevi un Latviju ar šīm zināšanām visā pasaulē. Es jums novēlu mierīgu jūru. Paldies jums!